Tuvojas brīdis, kad pacientiem par ambulatorijiem pakalpojumiem medicīnas iestādēs nāksies maksāt pašiem. Tā brīdina reģionālās slimnīcas. To vadītāji, vērtējot pašreizējās finanses, atzīst, nauda no valsts nav ienākusi un pašu uzkrājumi ir iztērēti. Plašāk stāstīja Iveta komisāra Gorodņičija no Zemgales reģionālās televīzijas. 80 miljonu eiro. Tik liela ir medicīnas iestāžu zaudējumi pagājušajā gadā, ko nav samaksājusi valsts. Tā lēš slimnīcu vadītāji. Šogad šie cipari būšot vēl lielāki, un arī uzkrātās naudas rezerves ir iztērētas. Tas jo īpaši sāpīgi cēsu slimnīcai. Tur cerēja šogad sakārtot pacientu transporta līdzekļu stāvlaukumu. Ņemot vērā to, ka visi mūsu uzkrājumi aiziet šobrīd ikdienas tēriņu sekšanai, mēs esam spiesti no šī projekta arī šajā gadā atteikties. Situācija nav labāka arī citās reģionālajās slimnīcās. Kopš marta finansējums no valsts nav saņemts un medicīnas iestādes ir neziņā, kas notiks tālāk. Godīgi sakot, mēs esam tādā nosacītā ķilnieka lomā, jo mums ir jāspēj nodrošināt šeit pakalpojumi neatkarīgi nenokā. Skumjā ziņa pagaidām arī nezinām, cik daudz arī saņemsim. Un tā mūsu situācija ir tāda, kad mēs jau šo ambulatoro finansējumu, kā tautas valodā saka, otru esam iztērējuši vairākus mēnešus priekšu. Un tā ir tāda skumja ziņa mūsu pacientiem arī, ka tās gaidīšanas rindas diemžēl pieaugs. Kā norāda Vidzemes slimnīca un Cēsu klīnika, ambulatoro pakalpojumu finansējums jau sasniedzis oktobra mēneša beigas. Savukārt Jēkabpils reģionālajai slimnīcai jau ir pakalpojumi, kuriem šī gada finansējums izsmelts pilnībā. Tā reālā problēma, kas šobrīd ir mums, ir tāda īslaicīgā ķirurģija. Tas ir pakalpojums, kur pacients tiek stacionēts līdz 3 dienām. Šajā sadaļā mēs šo finansējumu esam pilnībā izsmēluši. Tas nozīmē, ka turpmāk šāda veida pakalpojumu sniegt ir iespējams tikai par maksu. Slimnīcas norāda par tādu pašu naudu, kā pirms pāris gadiem ārstēt vairs nav iespējams. Cenas kāpj visam – medikamentiem, ēšanai, ēku uzturēšanai un arī algām. Visu šajā gadā nepieciešamo mēs pārskatām atkārtoti, lai saprastu, kā minimizēt izdevumus, lai principā vispār nodrošināt slimnīcas darbību neatliekamai palīdzībai un nedaudz arī plānbeidu palīdzībai. Milzuma liela problēma nav tikai ambulatorā sektorā, bet neatliekamā palīdzībā un stacionārā, jo tur mums ļoti liela problēma ir sabalansēt ieņēmumus ar izmaksām, jo inflācijas rezultātā ir ļoti kāpuši izmaksas. Kaut kādā ziņā noteikti, ka mēs tāpatās kolektīvi pārslēgsimies uz šo maksas pakalpojumu sniegšanu. Tajās sadaļās, kur šī finansējuma vienkārši vairs nav, tas, protams, neattiecas uz stacionāru pakalpojumiem. Valdības solītie 140 miljonu eiro nozarei neseks visus zaudējumus, atzīst slimnīcas. Tur saka, neatliekamā palīdzība tiks nodrošināta, bet ja finansējums netiks piešķirts, tad plānveida un ambulatorie medicīnas pakalpojumi jau rudenī varētu būt par maksu. Iveta komisāra Gorodņičija, Miku Sandersons, Zemgales reģionālā televīzija.